Militāro mācību 5. dienā, tas bija 22. oktobris, piektdiena. Zemesardzes vienība pēc patrulēšanas Ādažos devās uz improvizētu skolu, lai iepazītos ar vietējo iedzīvotāju vajadzībām un noskaidrotu, kā var palīdzēt. Taču skola izrādījās slēpnis. Visapkārt šāvieni. Zemesardzes vīri cits caur citu sakliedzis. Jāpiebilst, ka viņi ir ļoti lielā vecuma un militārās pieredzes amplitūdā un jūtams ļoti augsts emociju kāpinājums. Uzreiz var pamanīt, ka vada komandieris nezaudē savaldību un cenšas noturēt kontroli pār nodaļām, kurās vīri daļai sākuši rīkoties un pieņemt lēmumus individuāli. Visapkārt skaļi kliedzieni. Dzirdam vairāk vienlaicīgi spalgi un ritmiski pīkstieni, kas liecina par pirmajiem ievainotajiem. Atgādināsim, ka šajās mācībās karavīri kopā ar ieročiem un mācību munīciju lieto arī Miles 1 VS sistēmu, kas ar lāzeru staru palīdzību ļauj precīzi noteikt iespējamo pretinieku trāpījumu, precizējot vai sašautais ievainots vai nogalināts. Šāda sistēma padara mācības daudz reālākas un demonstrē patieso vienības kaujas gatavību. Šaušana ir nemitīga un grūti saprast, no kuras puses uzbrūk, jo pretinieku darbības ir taktiski aktīvas un intensīvas. Jāuzsver, ka tik nozīmīgas mācības zemesargiem notiek pirmo reizi, un tajās iegūtās iemaņas ir unikālas un neaizstājamas. Tuvojoties ēkai, nodaļas komandieris tika ievainots. Uz brīdi zaudējuši komandieri jāpiebilst, viņam mācību ietvaros tika sniegta medicīniskā palīdzība, bet vēlāk viņš varēja turpināt piedalīties mācību kaujā. Tātad bija daļēji zaudēta sakari un vadība, un tomēr ēkas ieņemšana turpinājās. Vispārējā kaujas trokšņa un nemitīga šaušanas atmosfērā nodaļa zaudēja vairāk kā pusi kaujas spējīgo karavīru. Beidzot ieradās palīgu spēku un izdevās nostiprināties ēkā, kurā tika neitralizēts viens no nemierniekiem. Diviem atlikušajiem izdevās nocietināties pagrabstāvā un palikt dzīviem. Vienlaicīgi ar kaujām pie ēkas pārējās nodaļas aizstāvēja apkārtējo perimetru. Pretinieks spēks sāk uzbrukumu arī ceļa otrajā pusē, un vada komandieris izsauc papildu spēkus, kas ieradās bruņmašīnas aizsargā. Tik pieņemts lēmums atkāpties, jo zaudējumi kļuva aizvien lielāki. Atrodoties intensīvas apšaudes zonā, tika pamesta improvizētā ciema teritorija, evakuējot 7 ievainotos, kā arī 5 skritušos. Apvienotās rotas pirmā vada sastāvā šajā mācību epizodē piedalījās aptuveni 30 zemesargu. Tātad ievērojam zaudējumu. Kā vēlāk izteicās mācību novērotāji, šāda situācija reālā kaujā būtu vērtējama kā sakāve. Tomēr jāņem vērā, ka pretinieki ir profesionāli pirmā kājnieku bataljona karavīri. Mācību galvenais mērķis tika panākts. Zemesargiem tika dot iespēja attīstīt savas kaujas spējas, kā arī gūt neaizvietojama pieredze ļoti intensīvā un sarežģītā mācību kaujā.